Jūrmala ir Baltijas lielākā kurortu pilsēta un Latvijas pērle. Šeit pašā centrā jūras piekrastē ajūrveida peles Jūrmala aicina jūs uzlabot savu veselību un pieskarties senajām mužīgās gudrības tradīcijām. Viesu komfortam tiek piedāvātas 29 istabas, uzlaboti divvietīgie numuri ar terasi, divvietīgie numuri ar vienu vai divām gultām. Ajūrveida peles Jūrmala dzīvošana dabā tiek apvienota ar veselīgu uzturu un ajūrveidiskajām procedūrām, kas ļauj attīrīt dvēseles mājvietu, fizisko ķermeni, harmonizēt psihisko stāvokli un atgūt jaunus spēkus. Mūsdienās arvien vairāk cilvēku cieši no nepareizas gremošanas, sirds un asinsvadu sistēmu traucējumiem, miega traucējumiem, alerģijas, vēža. Pārsvarā šīs slimības izraisa dziļi sedojoši metaboliski toksīni. Šo toksīnu izvadīšanai mēs piedāvājam speciālo ajurvēdisko programmu, kas saucās Panchakarma un kura ietver organisma detoksikācijas pasākumus, kā arī audu un orgānu funkciju atjaunošanu. Pilnvērtīgs Panchakarmas komplekss ilgs līdz 49 dienām un ietver dažādas organisma atrīšanas procedūras, ārstnieciskas masāžas, jogas nodarbības, meditācijas un elpošanas praksi. 2013. gada mēs atveram savu ajurvediska līdzekļu ražošanu. Ajurvediskas līdzekļus mēs ražojam stingri ievērojot ajurvedisko farmakopiju un stingrus Eiropas standartus. Izevīle savam produktam mums importējam no 3 Himalaja kalnus apkārtnes valstīm – Indija, Pakistāna un Nepāla. Aicinām Ajurveda palas Jūrmala restorānā organizēt savus vegetāriešus svinības un banketus. Ajūrveida peles Jūrmala restorānā ir iespēja izbaudīt plašā klāstā vegetārus ēdienus un bezalkoholiskus dzērienus. Mēs piedāvājam ikvienam iespēju izmēģināt dzīvesstilu atšķirīgu no paša ierastā. Un mūsu mērķis ir demonstrēt, ka veselīgs dzīvesveids nav cīņa ar pašu vairumiem, bet to neesamībām.